Radījumā skatieties, kāds ir novada šī gada budžets. Salacgrīvā uzstādīta klinšu kāpšanas siena, Staicelē savu pirmo sezonu aizvada Mamaneta komanda. Limbažu novada pašvaldības domas deputāti februāra domas sēdē pieņēma un apstiprināja šī gada budžetu. Kopējie pašvaldības izdevumi plānoti 45,3 miljonu eiro apmērā. Kāds zīst domas priekšsēdētājs šogad pašvaldībām izaicinājumu netrūkst, un tos galvenokārt rada papildus finanšu izdevumi, ko pašvaldībām uzlikusi valsts. Tā rezultātā tas budžets mums varbūt nav tik skaists, kā gribētos. Jāsaka arī, ka mums seko līdzi samērā liels kredīta saistības. Mums ir jādod apmēram 4 miljoni šajā gadā, no kuriem vairāk kā 1,1 miljons ir kredīta procenti. Un nācās mums samazināt vairākās jomās finanšu līdzekļus, bet jāsaka ir tā, ka kas arī palīdzēja šo budžetu salikt, ir tas šie te iepriekšēji veiktie pasākumi. Tātad, ar ko mums varēja varbūt palielināties izdevumi. Mēs esam veikuši vairākas līdzekļu taupīšanas lietas, ir veikts vairākās institūcijās reorganizācijas, muzejam, galvenajai bibliotekai, apvienību pārvaldes un pagastu robežās, kas arī finanšu nodaļā un administrācijas un personāla nodaļā. Tātad arī tur ir attiecīgi samazināti ir štati un ir veikti dažādi uzlabojumi. Pieņemts lēmums atteikties no tādu projektu īstenošanas, kuros būtu ne tikai jāinvestē, bet kas nestu izdevumus arī pēc to realizēšanas un kas nebūtu sabalansējami ar pašvaldības iespējām. Kā piemēra, tad var minēt deinstitucionalizāciju vai arī šos senioru namus, kur faktiski vien iemītnieku izmaksas būtu 2700 eiro mēnesī, kas ir pilnīgi neiet nekam kopā. Tā kā šos projekts nācās pieturēt, bet pamatā esam veikuši vairākas energoefektivitātes projekts, kurus plānojam arī nākamā gadā veikt, kas mums dod ietaupījumu, dos ilgtermiņā ietaupījumu. Kā arī, jāsaka, ir divi tilti šobrīd ir. Mēs esam no saviem diviem tiltiem, varētu teikt, tikuši vaļā, kur mēs redzam investīcijas. Tātad viens tilts ir Pāles pagastā, kurā vajadz būt miljoni jāinvestē pašvaldībai un 18 plus mīnus 18 miljonu tilts ir tilts par Salacu. Tad arī esam vairāk skatījušies uz nekustamiem īpašumiem, kurus varētu atrast kādu, kas arī gatavs kaut ko no savas puses darīt. Nu, šeit mēs varam Ozolu muižu, tad līgums parakstīts ar visu Latvijas Limbažiem par bijušo pociem skolsēks izmantošanu. Nu, skatāmies arī ļoti pedantiski, ja, piemēram, skultas kaps piedāvā iespējams pārņemt, tad tā rezultātā mēs esam vienojušies ar draudzi, ka pašvaldība līdzfinansē nevis maksā visu, kur rezultātā nav varbūt liels, bet 8000 esam ietaupījuši pat varbūt vairāk. Tā kā skatāmies ļoti skrupulozi, kurā vietā, ko mēs varam sadarbībā ar partneriem vai ko mēs varam izdarīt, lai tas būtu pašvaldības resursu taupoši. Pašvaldības vadītājs uzsver, ka aktīvi jāstrādā pie energoefektivitātes projektiem, kas ilgtermiņā nestu resursu ietaupījumu. Tāpat arī jāmeklē iespējas gūt Eiropas fondu līdzfinansējumu, jāpiesaista investorus. Kā piemēru var minēt arī tātad, klimata un enerģētikas ministrijā šobrīd iet diskusijas par vēja parkiem un par ieņēmumiem, kas varētu būt gan pašvaldībai, gan apkārtējām kopienām. Diskusijas, tās nav vēl beigušās, bet tad tas mūsu uzstādījums ir, ja jūs šeit kaut ko ražojat, lūdzu arī maksāt vietējai kopienai un arī pašvaldībai kaut kas jāmaksā. Gluži pretēji, ka varbūt kā tas tiek šobrīd pasniegts, ka tā ir kaut kāda kompensācija par kaut kādām neradītām. Tad nu, mūsu uzskats ir, ka visi maksā pie mums cep maizi, pie mums zāģē kokmateriāls, pie mums zāģē vienalga, ko mēs darām vai zivis pārstrādājam. Vai ostā strādājam, vai pat pašvaldības institūcijas visas maksā nodokļus, tātad arī šeit ir ražošana, ir jābūt kaut kādā veidā nodevs ir nodokļu ieņēmumiem. Arī šobrīd izlīdzināšanas līkums pašvaldība ir galdā, kur tiek diskutēts par dažādiem jautājumiem, un es šobrīd pārstāvu piekrastes apvienības
pašvaldības saimnības piekrastes apvienību, kur mēs esam vienojušies, ka tiklīdz būs skaidra šī formula, un ja saglabāsies šis teritorijas koeficients, tad acīm redzot, mēs nāksim ar priekšlikumu arī jūras teritoriju 2 km ieskaitīt pašvaldības administratīvajā teritorijā, kas atkal varētu dot, ka pēc šīs dienas formulas tie varētu būt aptuveni 200 tūkstoši gadā, kas, nu, pareiķinam kopumā, ja tas ir 5 gados, tas ir miljons, un atkal tie ir kaut kādi resursi. Runājot par kultūras sportu un tamlīdzīgiem pasākumiem, pašvaldības atbalsts lielākoties būs tiem, kas uz novadu atved pēc iespējas lielāku dalībnieku un apmeklētāju skaitu. Līdz ar to mēs palīdzam mūsu uzņēmējiem, mūsu videi, tātad arī kaut kādas ieņēmumas palīdzam gūt, un līdz ar to attiecīgi ir algas un attiecīgi arī tālāk visi nodokļi. Ir saglabāts arī līdzšinējās atbalsta programmas. Fasāžu atjaunošana netik lielā apjomā, ja uzņēmēja darbības jauno uzņēmēja atbalstam vēl dažādas programmas, varbūt ar samazinātiem budžetiem, vienkārši šīs programmas, lai nenobeigtu nākamā gadā ar cerību, ka varētu vairāk tam investēt šajos te projektos, jauniešu projektu un tā tālāk tie arī tika atbalstīti. Un viena no tādām noteikti arī manā skatījumā ir ļoti daudz cilvēki, aktīvi, tieši aktīvi cilvēki, tad palīdz pašvaldībai būt interesantākai, būt aktīvākai un tās ir biedrība atbalsts. Tad biedrība atbalsts neizdevās atbalstīt, protams, visu prasīto naudu, nu kā vienmēr neizdevās, bet tātad pie 100 tūkstošiem ir atvēlēta šīta naudiņa, lai tie paši senioru klubi, sporta, biedrības, dažādi aktīvisti, un lai nenobeigto šīta aktivitāte un šīs biedrības varētu turpināt savu darbību, jo faktiski viņas brīvprātīgi strādās ar biedrības labā. Un arī tā tad netika apturēta, kas tagad būs iespēja nevalstiskajām organizācijām iesniegt pasākumu plānu. Plāns, kas ir un projekts attiecībā, kur mēs arī plānojam apmēram 100 tūkstoši atvēlēt šīm te vajadzībām. Viena no sarežģītākajiem jautājumiem, kam šogad būs jārod risinājums, saistās ar izglītības jomu. Ja pirms 2 gadiem budžeta izdevumu izglītībai bija 40% apmērā, tad nu jau tie ir 47%. Ar izglītību ir jāsvarot pavisam vienkārša lieta. Valstī būtu jāmaksā pedagogu atalgojums. Valsts to pedagogu atalgojumu nepaliela un nepiekrīt, ka tas ir uz vienu bērnu, un tā tad mums ir nākas piemaksāt. Un mums būtu jānodrošina pārējais personāls, atbalsts par tehniskais personāls un infrastruktūru. Mēs jau netaisamies uz infrastruktūru taupīt, bet algas sadaļa milzīga. Un faktiski pašvaldībai jāsāk ir maksāt algas. Un šeit tur arī runā par to reorganizāciju 26. Gadā, vai ko tur tagad pārcels un tā tālāk, tas neglāb situāciju nevienā brīdī. Jo mums šobrīd jau tā piemaksa vai uz vienu audzēkni, vai arī, kā šobrīd nauda seko skolēnam, vai otrs ir komplektācija, ja programma, ja, tā situācija stipri līdzīga. Tā kā sarežģīti. Bet fakts ir tāds, ka arī pārējās visas, sistēmas optimizējot, mēs nevaram pat vidējā termiņā mēs nevaram nodrošināt pilnu pārēju, ka pašvaldības sāk maksāt arvien vairāk pedagogu atalgojumu, tad mēs nogramdējam citas jomas. Un manā skatījumā visām jomām ir jābūt sabalansētām, jo ja mēs to jaunie tagad izmācam pa gudri cilvēku, nu viņš piemēram pēc tam aiziet studēt. Un tad, ja viņš būs gudrs cilvēks, kādu mēs viņu būs izaudzinājuši, viņš būs tik gudrs, ka atpakaļ te nenāks, jo šeit jau nekā vairs nebūs. Kopumā gan domas priekšēdētājs vērtē, ka pārdzīvots un atrisināts ir dažādas krīzes, un arī šobrīd novadā nebūtu nav tā sliktākā situācija. Nesēdēsim rokas klēpī salikuši un būs. Un tas jau nav nekas, ir jau piedzīvot laika, ir bijuši 9. Gads, kad bija ārkārtīgi smagi. Mēs pat 9. Gadā nācās atalgojumu tajā vietā, kur es iepriekš strādāju, mazināt, un ir bijuši vēl dažādas krīzes saistībā ar Krievijas tirgiem. Tā kā problēmas ir bijušas, viņas vienmēr ir bijušas atrisinātas. Un es domāju, soli pa solim pareizi strādājot, mēs drīz varēsim teikt, ka mēs esam pietiekoši turīgi pašvaldība, kas var dzīvot. Nu,
Novada sportisko aktivitāšu piedāvājumu nu papildinājis, kas jauns un šajā pusē vēl nebijis. Salacgrīvā uzstādīta klinšu kāpšanas jeb bolderinga siena. Tā ierīkot kādreizējā kinoteātra telpās lielajā zālē, kas ilgus gadus kalpoja par pašvaldības inventāru noliktavu. Ja jau kā dienā es ienācu šī noliktavā un skatos, kad viņi ir piepildīti tikai līdz pusei un kad vēl griezt augstums atļauj un tāda radās tā doma, kad vajadzētu te uztaisīt klinšu kāpšanu. Un līdz ar to devos pie Salacgrīvas pārvaldes vadītāja ar domu, mēģinām kaut ko jaunu. Bija dzirdīgas ausis un atbalstīja šo ideju. Klinšu kāpšanas sienas uzstādīšanas un aprīkojuma iegādes izmaksas sedz novada pašvaldība. Siena nu ir atpūtas un sporta kompleksa zvejnieku parks pārziņā, taču aktivitātes šeit organizē vietējie instruktori. Tā kā zvejnieku parkam nav kapacitātes ne instruktoru ziņā, ne dežurantu ziņā, un tad mēs principā nododam izīrēm šo zāli instruktoriem. Un kuri instruktori tad sniedz savus pakalpojumus, jo nu viens pašs jau siens tas būtu bīstam laist cilvēks. Ir jāpieskata, ir jāinstruē, ir savu noteikumu, kas jāievēro. Jā. Kā tas nākās, ka jums ir instruktori? Nu, Salacgrīva. Ir cilvēki, kas ir kāpuši, kuriem patīk lintis, kuriem patīk kalni. Nu, tad varbūt tās tie instruktori kaut kā mēģinās atdzīvināt, varbūt tās kādu filmu vēl par klinšu kāpšanu varētu kā vecā kinoteātra telpās parādīt. Jā? Nu, mēģināsim to visu attīstīt. Šobrīd uzsākt sadarbība ar diviem instruktoriem. Viena no viņiem ir Baiba Močāne. Es jau ar kalniem tā kā visu laiku es uztu. No sākuma gāju pārgājienos ar vecākiem, pēc tam man ieinteresēja tā kā pati klinšu kāpšana, tad es izgāju kalnu grupā, kuru vadīja Kristaps Liepiņš. Un tur es iemācījos tieši klinšu kāpšanu un drošu kāpšanu. Tad mēs sākām braukāt paši draugi jau uz klintīm, uz Sardīniju, uz Spāniju, uz Itāliju, uz Arko. Kāpām gan parastus, tā kā vienas virves maršrutiņas, gan arī daudzu virvju maršrutus jau. Nu, tā. Tas man aizrāva. Protams, ka visiem tiem braucieniem tev ir jātrenējās. Un tad mēs trenējāmies Rīgā uz sienām. Tas ir ļoti labs izturības treniņš. Citreiz pat pirms kalniem kāpi augšā, lejā, augšā, lejā. Bez apstājas pat kāpi vairākas reizes, trenējot tieši to izturību, cik ilgi var maršrutā izturēt. Par Salacgrīvā uzstādīto sienu Baiba teica, ka tas ir labs sākums. Turklāt jau dzirdēts pozitīvas atsauksmes. Uz sienas ir uztaisīti vieglāki un grūtāki maršruti visādām prasmēm un visādām iemaņām. Jā. Ir atbraucis arī viens puisis, bija atbraucis, kas kāpja Rīgā. Viņš arī pamēģināja, teica, nē, jābrauc vēl vienu, divi maršruti nav izkāpti tā tīri. Un tā. Tas ir no pašiem pamatiņiem līdz arī grūtiem maršrutiem. Vienkārši jāiet pie sienas un jākāpja. Un var, sākumā izmantot var visas aizķeres. Un pēc tam, jau, kad tu jūti, ka tu jau vari piemēram, paralēli grīdai tā kā pastaigāt pa aizķerēm, nepieskaroties zemē, tad tu vari jau sākt kāpt uz augšu un skatīties uz sienas ir uzlikti maršruti pa krāsām. Var pamēģināt vieglāko maršrutu, pēc tam jau grūtāku. Vai arī viens nesanāks, paņem otru, pamēģini un tā. Pagaidām vislielākā interese par šo aktivitāti ir bērniem. Bērniem esam uztaisījuši, kad līdz pussienai ir daudz, daudz vairāk aizķerītas un ir lielākas un mazākas, un kur var turēties ar visu roku, un ir, kur var turēties tikai pašiem pirkstu galiņiem. Un tā. Jā, un tad mēs ar bērniem kāpjam tikai līdz pussienai. Jā, jo tas no augstums ir par augstu viņiem vēl. Bet pieaugušie var droši mēģināt kāpt līdz augšai, bet tad ir arī jāpakāpja zemāk, jo no augšas nebūtu ieteicams lekt zemē.
jo tas ir liels augstums. Lai pamēģinātu, kāda ir klinšu kāpšana, nekas daudz nav nepieciešams. Tomēr, ja ir vēlme ar to nodarboties nopietnāk, vajadzētu iegādāties speciālus apavus. Var sākt ar parastajiem sporta apaviņiem, kā tā arī bērni dara. Nu, vienkārši, lai apskatītos, vai patīk, vai nepatīk. Bet nu, ir vēlams jā, klinšu kurpītas iegādāties, jo viņām ir asāki tie purniņi, smailāki un arī cietāki. Un tad ar viņiem var uzkāpt uz tādām mazākām aizķirītēm, pavisam tādām smalkām. Skatīsimies nākotnē, kā mums attīstīsies, cik plaši apmeklēts šis pasākums būs. Bērniem interesi ir, pieaugušie arī interesēs, bet ne tik daudz. Tomēr tā ir kaut kāda fiziska slodze, bet ja būs kāpēji un gribētāji, tad man ir plāns šo sienu arī attīstīt tālāk. Skatīsimies, ar kādiem līdzekļiem varbūt piesaistīsim Eiropas naudas, un, jo pašvaldībām ar budžetiem ir grūti. Droši vien nav diezko daudz cerēt uz pašvaldības atbalstu, bet es domāju, ka Eiropa mums palīdzēs. Ar domu par attīstību un piedāvājumu paplašināšanu būtu jādibina biedrība, un tad jau var rakstīt projektus finansējumu piesaistē. Jau tagad raisās idejas, ko vēl šeit varētu ierīkot. Mums ir viena siena, bet mums vēl trīs sienas ir brīvas. Ja? Mēs varam attīstīt viņus kliņškāpšanas sienām, un tad ir doma varbūt ar šo vidi veidot par tādu vispār tādas fiziskās aktivitāšu centru, nu, ne tikai bērniem, bet arī pieaugušiem, un mēģināt izveidot tādas alternatīvas sporta infrastruktūru, ja, kur, teiksim, ielikt tādu staigāšanu pa virvi, pieņemsim, ja, vai kādu batu ielikt iekšā. Nu, te ir vēl vieta fantāzijām, un mums tikai jādarbojās. Viss ir atkarīgs no vietējiem iedzīvotājiem, cik viņi būs aktīvi un cik viņi būs ieinteresēti to visu attīstīt tālāk. Šobrīd iespējams pieteikties gan nodarbībām pieaugušo un bērnu grupās, gan nākt pamēģināt šo aktivitāti kādā no brīvajiem laikiem. Uz zāles ārdurvīm atrodam informāciju par nodarbību laikiem. Visērtāk savā telefonā noskanēt QR kodu, kas aizvedīs uz WhatsApp grupu, un tajā būs atrodama visa informācija par nodarbībām. Latvijā ar vien lielāku popularitāti iegūst mamanets – sporta veids, kura devīze ir katra mamma var. Tā ir volejbolam līdzīga spēle, ko spēlē sievietes, lielākoties mammas, tāpēc arī tāds nosaukums. Pagājušās vasaras beigās mamaneta komanda izveidojās arī Staicelē. Sākotnēji ar mērķi pamēģināt, kāds tad šis sporta veids ir. Tieši gribējās to, lai mammas iesaistās. Ir daudz mājās tādas, kas sēž. Nu, nav ko darīt, nav kur aiziet, jo mums jau tāda iespēja šeit nav nekur īpaši. Es domāju, piedāvāt. Atnāks būs interesanti. Nu, īstenībā ir cilvēki nāk patīk. Jau pirmajos treniņos piedalījušās vien pāris dāmas, tad nu jau komandā ir 19 spēlētājs. Turklāt, ja sākotnē bija plānots, ka treniņi notiks reizi nedēļā, tad šobrīd visas kopā nāk pat 3 reizes nedēļā. Man prieks par to, ka visas ir ļoti vēlas viskam ko darīt. Nav tāda problēma, ai, nu mēs nedarīsim šito nekad. Viņām patīk. Tas ir, man liekas, tas ir galvenais, lai mums būtu prieks pašiem kopā darboties. Arī citas spēlētājas atzīst, ka uz treniņiem nāk ar lielāko prieku. Kompānija jautri un atpūta pēc darba. Sportiski pavadīts laiks. Tad nu vien tāda iespēja, ja šeit stāci, lai ko var darīt ārpus tiešām darba laika un ārpus mājas. Jā, man kas patīk, kas aizraujā. Es pievienojos kaut kā 2 nedēļas atpakaļ. Un izlasīju Facebookā afišiņu, ka meklē dalībnieces mamanetā. Un no sākuma pajautāju, kas tas tāds ir un ko tur dara. Un tad teica, kaut kas līdzīgs volejbolam. Tad es labi, tad es dodos. Un tā es esmu šeit. Gribējās kādu fizisko aktivitāti tāpēc? Ja? Nu jā, man patīk izaicinājumi, man patīk pamēģināt kaut ko jaunu. Ikdienā es esmu arī fiziski aktīvi, jo es vadu pirmskolā sportiņu. Tā kā man tas nav nekāds, nu tā kā gribējās vairāk atpūtu vakarā sev. Paši tas mamanets? Protams, ideāli. Kā ar jums? Man arī patīk. Galvenais, ka labā kompānija, aktīvas meitenes, doma biedra grupiņa, kas atkros savācās, sporto. Kā patīk, jā, patīk ļoti. Nu jau iegūt arī pirmā sacensību pieredze.
Tas bija Latvijas čempionāts Mamanetā, Valmierā. Tās bija mūsu pirmās ugunskristības aizbraucām. Pieteicāmies iesācēju grupā, bija tāda iespēja mums. Un, nu, es uzskatu, mums ļoti labi gāja. Komanda savā grupā izcīnījusi trešo vietu. Inga stāsta, ka pirmos soļus Mamanetā apguvušas kopīgiem spēkiem. Viesojušās arī pie kaimiņa novada komandas Naukšānos. Nesen būtu šim sporta veidam veltītā seminārā Rīgā, kur sabraukuši Latvijas komandu pārstāvji. Izrunāja nianses par noteikumiem, jo dažādi viņas viss var traktēt. Un bija ļoti vērtīgi dažādi padomi, kā trenēt, kā mācīt, kā... Nu, jau arī pieredzīt lielāk. Komanda joprojām ir atvērta jaunām spēlētājām un dāmas uzsver. Droši var nākt arī tad, ja šķiet, ka nav vajadzīgās fiziskās formas vai spēles pieredzes. Var nākt un sākt un trenēties. No sākuma būs grūtāk, bet tiek uz tās iesāk un būs labi. Ir tā, jā? Jā, pēc pirmā treniņa bija dīvaini, sāpēja visas maliņas. Bija grūti pastaigāt, bet pēc otrā treniņa viss bija forši. Tā kā... Var arī tādi, kas nav neko darījuši atnākt un būs forši. Komanda trenējas stēcēls pamatskolas sporta zālē, kas gan nav no lielākajām, tāpēc cik pa laikam spēlētājs dodas arī uz kaimiņu pilsētu. Mēs šeit tad aizbraucam uz Alojas sporta hali, jo tad sērus mēs šeit nevaram. Nav kur. Mēs kāpjam iekšā laukumā un līdz to pierod, nu, servēt savādāk. Un tad, ja aizbraucu sacensībām, līdz to varētu būt visas bumbas vai nu tīklā vai autā. Un tad, tāpēc mēs šeit tad pabraucam citur pamācamies. Draudzējamies Viļķenes komandu, bieži braucam pie viņiem, viņi brauc pie mums pamācīties kopā, nu, lai būtu tā dažādība. Drīzumā stēcēls komanda dosies ciemos pie valmierietēm, lai piedalītos kopīgā treniņā. Prieks jūs redzēt kultūras atelpā. Ozolmuiža sporta kompleksā 11. martā 16:00 vakarā Limbažu novada pašvaldība aicina iedzīvotājus uz tikšanos par grāmatu apmaiņas punktu Ozolmuižā un Austra Graša grāmatu krātuves izveidi un pieejamību Ozolmuižas pilī. Kultūras izglītības centrā Melngaiļa sēta 12. martā 6. vakarā tikšanās pie kafijas tases ar izstādes Dzīvnieki mājās, pagalmā un pļavā autoru Agni Šmitu. Ja vēlies iemācīties, kā darboties ar grafiskā dizaina lietotni Canva, apmeklē bezmaksas apmācības, kuras norisināsies Staicelas pilsētas bibliotēkā 13. martā 2001. Apgūsiet programmu kopā ar pasniedzēju Māru Melngalvi 3 stundu garā nodarbībā. 13. martā 2003. Webex platformā notiks info stunda par konkursu Remigrācijas atbalsta pasākums uzņēmējdarbības atbalsts Limbažu novadā. Info stundas laikā būs iespēja uzzināt svarīgākos nosacījumus par konkursu, kā arī būs iespēja uzdot jautājumus par konkursu un tā pieteikumu sagatavošanu. Līdz 14. martam ir iespēja pieteikties pārgājienam Krastings Garvitru pie Līkums pie Līkuma, kas norisināsies 16. martā. Sākums Ķirbižos 11. no rīta. 13. martā Salacgrīvas kultūras centrā būs skatāma spēle filma Pancija pilī pēc Anšlava Eglīša populārā romāna motīviem. 16:00 vakarā filmas 3. un 4. sērija. Limbažu galvenā bibliotēka 15. martā aicina bērnus uz radošo darbnīcu, kad gaisā jūsmo pavasaris, sākums 10:00. Vidrižu sporta un kultūras centrā 16. martā 11:00 volejbola turnīrs. 16. martā 7. vakarā vidējās paaudzes deju kolektīvs Savieši aicina uz pavasara sadanci Viļķenes kultūras namā. Koncertā piedalās Savieši un draugi. Salacgrīvas kultūras centrs 16. martā 6. vakarā ielūdz uz Latviešu skatuviskās dejas koncertu Randas Lustas dienas. Koncertā piedalās 10 jauniešu deju kolektīvi. Pavasara saulgriežu lielās dienas svinības jūras krastā pie Ataugu mājām Liepupē jau 17. martā. 10:00 no rīta esi gatavs olu ripināšanai un olu kaujām. 16. martā 4. vakarā Skultas kultūras centrā būs skatāma Umurgas amatieru teātra kronis visam izrāde Cerība ēnā. Savukārt 17. martā 4. vakarā teātris ar izrādi priecēs Liepupes tautas namā. 17. martā 13:00 Limbažu teātra mājā būs skatāma Ausakļa Limbažu teātra traģikomēdija Rudenīgais blūs. Limbažu vidusskolā 17. martā visas dienas garumā basketbola spēles. Dienu iesāks Latvijas jaunatnes basketbola līgas čempionāts, noslēgumā Latvijas veteranu čempionāta spēle.
Ar šo un citu informāciju jūs varat iepazīties Limbažu novada mājaslapā un visit limbaža.lv. Visu labu!